atbalsta Faringospreju. Šovu piedāvā Okarte. Oh, gaļas āmuriņš arī ir? Ejā, paķeriet gaļas āmuriņu. Beidzot būs, pa diviem šoviem beidzot būs karbonāts, normāls karbonāts. Beidzot varēs izklapēt nevis ar nāžu otru galu. Jā, kolosāli. Un cilāni. Redzi? Pagaid. Ir jāizmēģina. Nē, nē, ne tur. Šeit. Auna pārs ir galu. Labs. Džamba džasa. Džamba džasa. Vai tas ir gaļas āmuriņš? Jā, pa diviem šoviem beidzot esam. Tas ir tas gaļas āmuriņš. Tas gaļas āmuriņš. Tas pats gaļas āmuriņš. Paprovē, kā viņš, kā labs ir vai kāds? Jā. Labi. Atbalsta Faringospreju. Šovu piedāvā Okarte.